Re, viss ēters ir te! Izglītības ministrija šonedēļ tomēr daļai piekāpusies eksakto zinātņu nozarei, atrodot kompromisu jautājumā par obligāta fizikas eksāmenu ieviešanu. Darba devēja ceļ trauksmi, ka darba tirgu ļoti trūkst cilvēku ar dabas zinātņu zināšanām, un arī statistika rāda, ka samērā strauji turpina samazināties to vidusskolas beidzēju skaits, kas kā izvēles eksāmeni izvēles kārtot fiziku vai citus eksaktos mācību priekšmetus. Tagad ministre sola, ka 2025. Gadā beidzot vidusskolu, viens no dabas zinātņu eksāmeniem būs jākārto. Par to turpina Vita Anstrate. Mācība par dabas daudzveidību, gaismu, siltumu, strāvu un citiem procesiem tiek uzskatīta par vienu no sarežģītākajiem mācību priekšmetiem, kuros skolēni eksāmenus kārtot nemaz neraujas. Pirms diviem gadiem eksāmenu fizikā izvēlējās kārtot gandrīz 912 klašu beidzēji, pērn vairs nepilni 800 un šogad 1648 audzēkņi. Grafikā redzams, ka šogad kritums, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, ir par gandrīz piekdaļu. Var pateikt, ka samazinājums ir noticis profesionālās izglītības iestādēs. Faktiski vispārējā izglītībā, vidusskolās, gimnāzijās mēs redzam kārtotāju skaita stabilizāciju. Noteikti ir jāvērtē, ka tā ir Covid ietekme, jo tā ir tomēr brīva izvēle kārtot eksāmenu vai ne. Darba devēju organizācijas uzstājīgi pieprasījušas ieviest obligātu eksāmenu kādā no dabas zinātņu mācību priekšmetiem, uzskatot, ka tad tos mācīs kvalitatīvāk un skolēni būs motivētāk saprast arī grūto mācību vielu. Tam līdz šim nepiekrita nozares ministre, kas tagad atzīst, ka tomēr negribīgi piekritusi kompromisam. Mēs esam atraduši kompromisu, un kompromiss ir tāds, ka līdz 25. Gadam tiks nodrošināts, ka vidusskolā viens dabas zinātņu eksāmens būs jākārto vidusskolu beidzot. Tas ir kompromiss, pie kā mēs esam nonākuši. Līdz tam sagatavošot mācību līdzekļus, sakārtošot dabas zinību kabinetus. Viņa jau esot uzdevusi ministrijas darbiniekiem izstrādāt grozījumus atbilstošajos noteikumos, lai to varētu īstenot no 2025. Gada. No mūsu puses skatoties ir ļoti svarīgi, kad mēs diezgan laicīgi jau skolēniem iezīmējam, kad būs šāds te obligātais eksāmens – ķīmija, fizika, bioloģija vai dabas zinātnes – ar skatu nākotnē, kad viņi jau šobrīd saprot, kad ir jākoncentrējās, jāpievērš pastiprināt uzmanību, jo tas ne tikai nodrošinās viņiem šīs pabadzināšanas, bet kalpos nākotnē par pamatu uzņemšanai augstskolās. Pieprasījums darba tirgu pēc šīs nozeres speciālistiem ir milzīgs, taču interese par studijām šajā jomā samērā maza. Tāpat starp eksakto zinātņu studentiem ir viens no lielākajiem atbirumiem, kas nozīmē, ka samērā daudzi līdz absolvēšanai nemaz netiek. Vita Anstrate, Ivans Milovs un Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.